Šajās dienās 2100 karavīri no Latvijas, Amerikas Savienotajām valstīm, Grieķijas, Lielbritānijas un Norvēģijas. Ādažu poligonā piedalās vērienīgajās mācībās Sudraba Bulta 2014. Par mācību nozīmi un citām mūsu valsts drošības aktualitātēm jautāsim Nacionālo bruņoto spēku komandierim, ģenerālleitnantam Raimundam Graubem. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Sāksim ar jautājumu, kas pagājušajā nedēļā ļoti daudz satrauc. Medijos parādījās informācija, ka ASV apvienotā štāba priekšnieku komitejas vadītājs ģenerālis Mārtiņs Dempsijs uzskata, ka NATO tikko apstiprinātais gatavības plāns rīcībai, kas paredz alianses austrumu flanga nostiprināšanu, ir nerealistisks. Tās atsaucoties uz vārdu žurnāla Spiegel vēstīja Polijas rādio. Kā jūs varētu komentēt šo situāciju? Jā, pēc manas informācijas tas Es gribēju teikt tā, tā nav oficiāla informācija, kā es jau redzētu atsauc ar žurnālistiem. Jā, protams, mums sarunas Viļņā pirms apmēram divām nedēļām notika ļoti spraigas sarunas par to, kādā veidā mēs realizēsim samitu dotos Velsā dotos uzdevumus. Un, protams, ka diskusijas, profesionāla līmeņa diskusijas bija, bet es negribētu varbūt šo baumu komentēt, jo tur tika izskatīti dažādi varianti, piemēram, viena lieta ir, kad karaspēks ir izvietots savās mītnes zemēs, ja tā var teikt, tā divas dienas kļūst sarežģīti. Ja viņš ir izvirzīts vai kāds daļas atrodas jau iespējamās riska vietās, tā skaitā uz Latvijas teritorijā, tad tās divas dienas ir iespējams. Tas izraus no konteksta un ir daļa no militārās praktiskās debatas. Tātad šobrīd notiek mācības, Latvijas karavīri piedalīsies mācībās Igaunijā, cietumu ieņemšanā, nākamgad piedalīsies operācijā Afganistānā. Šķiet intensitāte, ar kādu Latvijas armija piedalās mācībās, ir pieaugusi. Vai ir vēl kādas konkrētas darbības? Jūs tā sakat, runājāt tikko par šīm lietām. Kas liecina tātad par NATO apņemšanos stiprināt Latvijas austrumu? Nevis Latvijas, bet, protams, visas Eiropas austrumu robežu. Jā, tieši tā ir ļoti pareizi. Latvijas un visas NATO austrumu robežu. Nu, patiesībā jūs jau vēl bez tā gribētu pieminēt gaisa telpas paturlēšanas intensitātes pieaugumu. No NATO puses, ja pirms tam bija katrā dežūrā bija 4 lidmašīnas, tad šobrīd mēs runājam par 11 lidmašīnām. Šobrīd tieši ir 18 lidmašīnas kontrolē mūsu Baltijas gaisa telpu. Tas pats arī aktivitātes jūrā plānojās lielākas kopējas mācības ar NATO karakuģiem. Mēs arī Velsā prezidents arī pasludināja par to vai vēs, teica, kad mēs papildus vienu kuģi, teiksim, tā piedalīsim NATO mācībām. Tātad var teikt visas trīs jomas gaisa, jūra un sauszeme tiks iesaistītas, bet ļoti svarīgi ir atcerēties šī hibrīda, saucamā hibrīda kara pašu būtiskāko elementu, informācijas telpu. Un arī šeit gan kiberaizsardzība, gan arī informācijas novadīšana, došana, tātad arī mūsu pienesums atklājot strateģiskās komunikācijas centri ir ļoti, ļoti būtisks. Tā varbūt ir šī būtiskākās izmaiņas jaunajā hibrīda karā. Līdz pirmdienai Ādažu poligonā tāda norisinās, kā mēs minējām, mācības Sudraba Bulta 2014. Tajās piedalās tiešām ļoti daudz, vairāk kā 2000 karavīru. Kāds ir šo mācību galvenais uzdevums? Nu, savietojamība. Pašā pamatā tā ir savietojamība spēc strādāt valstīm kopā. Un dažādos līmeņos šobrīd šīs konkrētās mācībās tiks vingrināt bataljonu līmeņa vienības sadarbība, bet otrs ļoti būtisks ir mūsu spēja uzņemt mūsu partnerus un alianses vienības, jo tās vairs no mācības tas ir reāli. Teiksim, šonakt beidzās mūsu tanku pārvietošana, amerikāņu tanku pārvietošana no Ventspils ostas uz Rīgu. Tātad mēs esam ostas iesaistījuši, dzelzceļi tiks iesaistīti, bruņmašīnu pārvietošana un tā tālāk. Tas ir ļoti reāli. Tāpat kā arī mēs pagājušajā nedēļā atklājām lidlauku Lielvārdē pirmo kārtu, arī šis ir ar vienu mērķi pēc iespējas ātrāk gūt atbalstu un pātrināt jebkura mūsu sabiedrotā ienākšana Latvijā. Un lidlauku šeit spēlē ļoti nopietnu lomu. Ar to es gribu teikt, ka šajās militārajā sadaļā ir arī ļoti svarīga šī praktiskā, reālā mūsu valsts kopējās visas infrastruktūras atbalsts karaspēka ienākšanai. Turpināsim ar ģeopolitiskajām aktualitātēm. Kā jūs vērtējat to, kas šobrīd notiek Ukrainā, it kā ir noslēgts pamiers, tomēr atkal un atkal pienāk ziņas par apšaudēm un arī par cietušiem un bojāgājušajiem? Jā, tas patiešām ir ļoti sarežģīti. Arī mēs rūpīgi sekojam, tāpat kā Alianse rūpīgi seko līdzi šiem notikumiem. Jā, varētu redzēt, gribētos man arī cerēt, un ka tas ir, ka tas ir mūsu kopējs, teiksim, tādas Eiropas Savienības sankciju un tādas aktīvas vienotas rīcības rezultāts.
Bet man vairāk tas izskatās pēc tādas taktiskas pauzes, jo lai tālāk sekot nu, tos plānus, kurus mēs nezinām, jo manis lielāko nedrošību un neskaidrību rada tieši tas, ka mēs tā īsti varbūt nesaprotam to nākamo soli, kas varētu sekot, un mēs varam pieņemt, protams, bet viņš tās nav saprotams. Es ļoti gribu cerēt, ka man nav taisnība, ka šī nav taktiskā pauze, bet gan tas ir kaut kāds sākums nopietnākiem procesiem, bet kā es teicu, es gribētu tam ticēt, bet diemžēl, laikam jāsaka, ka tā varētu tomēr būt tā taktiskā pauze, jo viens no iemesliem ir laika iegūšana. Mēs zinām, ka vieglāk ietekmēt valsti ziemas periodā, jebkura valsti, kur atrodas šī šo resursu, teiksim, nu, dažādu gāzes, tā skaitā ietekmē. Un es domāju, ka Ukraiņu tauta būs neapmierinātāka un sarežģītāka, varbūt vadīt arī Kijevai situācijā, kad gāze spēlēs lomu, temperatūras mīnus temperatūrās. Principā, kā viens no piemēriem, kāpēc sauc to taktiskā pauze. Bet principā Putinu nav izdevies apturēt, tad sanāk. Vai tomēr ir? Es, kā redzat rezultāts, es domāju tā, kad viens no tādiem pārsteigumiem arī pašam Putinam bija Eiropas Savienības, sāk ar Eiropas Savienību apzināti un NATO vienotība. Es domāju, kad viņš prognozēja, kad vieglāk sašķels un nebūs tik vienot, lai arī varētu likties arī kādam Latvijas televīzijas skatītājiem, ka tie procesi bija varbūt ilgi, varēja būt vēl ātrāk, bet es domāju, ka tomēr šī vienotība arī karavīra atrašanās uz Latvijas zemes ir apliecinājums tam. Mēs varam šeit strīdēties akadēmiski un politiski līdz rītam, līdz vēlēšanām par to, vai piekto paragrāfu teiksim, efektivitāti politisko. Bet kā redzat, karavīri ir uz Latvijas zemes, karaspēks ir uz Latvijas zemes. Gaisā lidmašīnas ir četrkāršojušās skaits. Tikko parādījies pirmais apdraudējums Baltijā, Latvijā, vispār Alianses austrumu robežē. Tā priekš manis ir galvenā atbilde. Tad kā varam raksturot pašreizējo Baltijas drošības situāciju, Latvijas drošības situāciju, ņemot vērā, ka Krievija ik pa laikam ļoti bieži patiesībā demonstrē savu militāro spēku pie mūsu robežām? Mana galvenā baža joprojām ir neprognozējamība. Neprognozējamība, ja būtu skaidri šie mērķi, īstie mērķi vai šo mērķu realizācijas veida, tad arī būtu skaidrāks atbildes. Bet viens ir fakts, mēs laiku runājam šeit par NATO karaspēku un par vingrinājumiem, bet mums jārunā pirmkārt jāsāk ar pašiem sevi, kas arī Es par šo procesu, protams, mani priecē, bet svarīgākais ir tas, ka mums ir jāsāk rūpēties nopietnāk par mūsu valsts aizsardzību, un tā varbūt ir pats svarīgākā atziņa no visām. Šajā kontekstā rīt tātad 12. Saeimas vēlēšanas vai redzot partiju programmas, redzat izpratni par mūsu valsts drošības situāciju, stiprināšanu? Protams, ka situācija ir mainījusies, nenoliedzami ir mainījusies, jo mēs jau redzam arī šeit debatēs par aizsardzības budžetu, bet ziniet, es vienmēr esmu uzsvēris, ka aizsardzības budžets, protams, ir ļoti svarīgs un fundamentāli svarīgs, lai mēs varētu veidot mūsu valsts pašaizsardzības spējas, bet visvarīgākais ir mūsu pašu apziņa, mūsu pašu vēlme, visu kopīgā vēlme kaut ko darīt valsts aizsardzības labā, nevis apmēram tā nedosim militāru personām nedaudz vairāk miljonus, un tad jau valsts būs droša. Nē, viss sākās mūsu pašu galvās, mūsu pašu vēlmē šo valsti aizsargāt. Es negribētu, ka mēs novienkāršojam to politiķos. Jā, protams, kad politiķi tur runā, bet nav politiķi, mēs jāsāk katram ar sevi. Katram sev pirmām kārtām, jo mēs pa daudz tā kā varbūt mēģinām, vismaz šai jomā, ir lietas, ko droši vien politiķiem jāprasa, jo viņi nes atbildīja viņa rīcībā ir resursi. Bet aizsardzība valsts drošība tādā plašākā nozīmē nesākās ar politiķiem, sākās ar katru no mums. Un mēs nevaram tā vienkāršot, prasīsim atbildību, ko politiķi izdarīja. Nē, ko mēs izdarījām, katrs, taiskaita arī politiķi, visi kopā. Lielas paldies par sarunu. Paldies.